Mēs esam šeit pie brīvības pieminekļa, kur svētkos un kādos īpašos brīžos mēs noliekam ziedus. Arī dzimšanas dienās vai ģimenes svētkos mēs dāvinam ziedus. Un es neesmu manījis, ka kāds pie brīvības pieminekļa vai dzimšanas dienās dāvinātu plastmasas ziedus. Plastmasas ziedi ir ļoti līdzīgi īstiem, pēc satura, pēc formas, pēc tekstūras, pēc krāsas, pat arī smaržo. Un droši vien kādos ofisos un kādos dekorējumos viņus izmanto. Bet šie plastmasas ziedi ir it kā ziedi. Un pie brīvības pieminekļa svētkos mēs dodam dzīvus, īstus, dabīgus ziedus. Jā, viņi novītīs, viņi nokaltīs, bet pie labas kopšanas un aprūpes šie ziedi atkal ziedēs, atkal priecēs gadiem no gadiem un simtiem gadu. Un es esmu par īstiem neplastmasas ziediem. Es esmu par laulību starp vīrieti un sievieti, par ģimeni, kur ir bērni un kuri nav plastmasas. Kuri ir īsti un dabīgi, jo tikai īsti, dabīgi, dzīvi, ziedi, laulība, ģimene ir mūsu nākotne. Es esmu par dabīgu un īstu nākotni. Lai Dievs svētītu!